pāriem, ja šausiet. Brāļi, jūs šausiet, jums jāmācās komunicēt, šausiet abi ar vienu šauteni. Alise, šaus pa augšējo labo. Tu pa augšējo kreiso. Atcerēsies? Jā. Jā. Labi, tagad atpakaļ tie, kas ir uzzinājuši, pa kuriem jāšaut. Pa augšējo labo. Miķels, jā? Kārlis pa apakšējo labo. Nekāpiet uz striķiem. Tišu atpakaļ uz vietas. Tā, tad klausamies uzmanīgi. Šautenes. Paskatamies uz mani. Paks, Gustav nūjas malā. Skatamies uz mani un klausamies uzmanīgi. Šautenes. Skatās augšā. Rādu. Vai pret mērķi. Divu gadu atpakaļ maijā, 2. maijas mūsu dzimšanas diena, tāda idejas, jā, realizēšana. Atbraucām šeit, pārbaudījām teritoriju, bija pirmā audzēkne. Orientieriste, kas arī interesanti. 4 nedēļas braukāju meitenes dēļ. Viens, jā, jā. Un beigās pieslēdzās vēl viens, tad divi pieslēdzās pakāpeniski. Un šobrīd ir pāri 30 audzēkņi. Es zināju, ka ir jāpierāda to, ka es arī gatavs kaut kādās grūtos brīžos pastrādāt, ka neviena nav gandrīz. Ja man jau arī es braucu no Bauskas novada pie Grensāles pa kreisi, tur 100 km jābrauc. Es pats 2 reizes nedēļā braucu un iesaistīju vietējo treneri Benitu Zaretoku. Nu jā, un tagad šitāds sniegs vēl uzsniega, man jāsāk atteikt audzēkņus. Jā, jā. Jā, jā. Cik ir tagad? Stabili 25 nāk uz treniņiem. Tie bērni no 7 gadu līdz 15 gadu vecumā. Nu, arī pieaugušie ir. Par retam trāpās, bet ir. Jā. Tādi pār 20, kas grib vienkārši. Biatlons patīk. Nu, sākās jau tā doma to, ka slēpošanas tradīcijas ir Ogrē. Ir cilvēki entuziasti arī ir par šeit uztur. Mums ir superīga aģentūra, Zilo kalnu aģentūra, kas mums palīdzēja arī ar teritoriju. Arī ar to, ka mēs varam bāzēties iekšā mājiņā. Un tas, ka parādījās ieroči. Ieroči nevis tikai ar vienu lodi, bet ka jau 5 lodes var bērni šaut un justies kā īsts biatlons. Un savu laiku tā ķēpāšanās ar vienu lodi ielikšana, tās šautenes tad stobri, tad pārvilkšana, nu jā, un tad tie bērni bija nomocījušies. Un tad es vēl sagaidīju, ka ir parādījušies ieroči, es sapratu, ka nu. Kopā patiesībā ar vienu no vietējiem cilvēkiem no tīnožiem, tās Uldis apsītes ir, jā. Viņš strādā Fjordklub kompānijā, kas sadarbojas ar Norvēģijas televīziju, ar Norvēģijas biatlonu federāciju un veido aplikācijas biatlonu šaušanas aplikācijas treneriem. Tā kā, nu, lūk, un tā bija viņa ideja, un tad kopīgi realizējām. Man liekas, ka beidzot tā ideja bija tāda izkristalizējusies, ka var rīkot. Un tas lielais plāns ir tāds, ka šobrīd biatlonu Latvijas čempionātos D grupas jaunieši tikai pliks lēpo vai pliks krosses notiek vai tikai rolleriem. Nu, tā mana doma ir, ka novest līdz Latvijas čempionātu jauniešus ar šaušanu, ar gaisenēm. Tagad tās gaisenes parādās arī sportskolās. Mums jau ir 6 tādas gaisenes, kur ir, var beidzot tās 5 lodes ielādēt. Ja? Kaut ko par savu naudu, kaut ko mums ir vecāku uzņēmumu, vecāki nosponsorē. Vecāki arī saviem bērniem arī beidzot savu kaut ko pērk. Ja? Tā kā patiesībā tas, tā visa ideja, tas materiālās vērtības, ko jūs tur redzat, turās uz vecāku pleciem. Ja? Tad vecāki tam ir noticējuši. Un ir šur tur arī ar sponsors sarunājuši esam. Un jau tādi mērķtiecīgi, bet lielākā klausties nāk no vecākiem. Es vecākus iesaistu treniņos arī, tā kā, lai vecāki arī saprot, ar ko bērni nodarbojās. Tas ir gan vecāku slēpošanas tehnikas apmācības vai treniņu procesā tiek iesaistīti. Mums ir ik pa brīdim, kad vecākiem šaušanu noorganizēja, lai viņi dabū pacīnīties kopā ar savu bērnu. Poči, jā, jā. Kā viņi tūst, kā viņiem tas bija? Saprot, ka bērni tiek straujāk uz priekšu nekā paši, jā.
Un atceries par savu mērķi, kur tev bija jāšaut? Jā. Ja? Liec plecā, acis caurumtiņš, tev tur ir jāšaut. Tiešām atceries, pa kurien jāšaut? Jā. Aiztais ciet. Taisi ciet līdz galam. Jā. Un spiedīs tikai tad, ka būs notēmējis. Labi, acis tuvāk. Maksimāli tuvu, cik tuvu vari. Ieraudzī mērķi? Jā. Nu, ka gatavs, tad spied. Es jau biju izlases treneris arī savu laiku, ja? Gan distanču slēpošanā, gan biatlonā. Un, redz, tas biatlons man jau bija šeit savu laiku, kamēr bija sportists. Tad es izgāju tādu apli, 10 gadu apli, kurā bija prom no biatlona gandrīz. Un tad atgriezos. Un tad pakāpenis sapratu, ka ir lietas, kuras nevajag mukt un drīzāk var iemācīt kādam arī kaut ko jēdzīgu. Nu, prasīsies, man jau šodien prasās lielāki, ja? Patiesībā man te vajadzētu būt nu, vēl metrs, 5 pa labi, 5 pa kreisi, tieši tas, ko, lai to Latvijas čempionātu kaut vai šeit novadītu. Ja? Un tad arī prasās to šautuvību tomēr lielāku. Ja? Tā es patiesībā biju domājis, ka paliksim pie tādas miniatūrās sadaļas. Nu, un tad, ja tie bērni izaug, manuprāt, būs laiks taisīt arī pieaugušo. Latvijas čempionāts ar gaisinēm. Tā kā tā ir krietni pieejamāka summa tām šautenēm. Ja lielā biatlonā 50 lodes maksā 11-10 eiro, tad mums 500 lodes maksā 5 eiro. Tā kā jūti atšķirība. Ja lielā šautena biatlonām 4,5 tūkstoši, jā, tad mums ir ap 900 eiro. Jā. Ir iespējas par to biatlonu padarīt par tautas sporta veidu? Jā, tieši uz to arī es domāju, ka tieši tas, ka ar gaisinēm var šaut, ja? Man liekas, ka uz to mēs esam uzņēmuši tieši Ogres biatlonu klubs šo virzienu uzņems. Tautas, ja tieši tā? Jā, tieši tā. Un lielam tā doma ir, ka varēs tā kaut kādās pa vakariem vai pa dienām atkarībā no sezonas, ko vai no riteni velo biatlonu taisīt. Kaut kādās stundās, kur var pieteikties cilvēki ar slēpot vai skriet. Ja? Tā kā es domāju, šī vieta tukša nepaliks. Pamatā ir fiziskā sagatavotība, ar ko mēs nodarbojamies. Palielam to pašu, ko citi sporta veidi nodarbojas. Ja? Un, pirmais fiziskā sagatavotība, izturība trenējam. Tad ir tā tehniskā, kas ir roller slēpošana iemācās. Slēpēm jau palīdz papildus. Nu, tad tā šaušana vēl papildus nāk. Un, tā komunikācija ar vecākiem mums ir patreiz lieliska. Nu, ir kaut kādi pārpratumi radušies zik pa brīdim, bet nu, kā nu kuram tur gadās. Stūdzi, nu jā, tuvāk nav tik smagi. Atceries, kur tev bija jāšaut? Redzi tur? Jā, paaugšē. Jā, tieši tas pats, šitā acis klāt. Jā. Ieraudzīji mērķi? Nē. Nē? Ieraudzīju. Nu, redzi. Kā gatavi, tad spied. Miķelis. Tu aptveri ieliki? Manuprāt, Latvijā ir pietiekami daudz sportskolas, kurās nodarbojās jau ar lielo biatlonu. Jo, lai šeit Ogrē nodarbotos ar lielo biatlonu, manuprāt, mēs daudzas lietas tikai organizatoriski netiktu cauri. Visādas atļaujas, ieroči, milzīgas cenas, tās ir liela ķēpa un te norobežotas teritorijas, un te ir gal galā arī parks. Jā. Vienu šautu, tas, vienu ko prasīt. Jā. Tā kā es domāju, ka mums ir paskaties, Talsos ir biatlons, Cēsīs, Pļaviņās Jankas ir jā. Gulbenē, Alūksnē, Madonā. Jā. Madona ir izcila bāze liela un principā ar biatlonu ir vēl citur, kur nodarboties lielo. Es viņam jau teicu, ka Dalmantam bija jāiztur to periodu netica. To, ko acis rāda, kad audzēkņi liekas, ka nav, ja, bet, ka inventāri nav, bet ka tas periods būs pārējuši. Un ka tās lietas ir jāiztur. Un to laikam tikai kā, fanātiski var izturēt tikai ideja autori. Tā kā, nu, iespējams, ka tagad ja tas ir izturēts. Audzēkņi mums ir tas skaits, kurā mums nāks atteikt šobrīd. Daudz katru dienu. Jā, nu šodien pat divus vakardienu, divus vecākus apbēdināja. Nu kā apbēdināja? Teica, ka nākamo grupu aprīlī mēs
aicināsim, jā. Kāds jau tas vecums? No 7 gadu vecuma. Tā kā diezgan maziņas jau. Pirmā klase jau? Pirmā klase. Jā, diezgan daudz jāskrien ir. Jārēķinās to, ka tie bērni būs fiziski izturīgi. Jā, jā. Tā, šito es. Jo gan riteņbraukšanā nodara, pēc tam tā izturība gan... Principā bērns jau pēc tam var izvēlēties jebkuru citu sporta veidu. Viņam jau nav jābūt te piesietam. Jo tam šis ir viens no sporta veidiem, kuru var nākt izmēģināt. Bet tā, kad nonāk līdz šaušanai ziemā, jā, tā ir mazliet viņš savādāk tā šaušana. Jo jā, mazliet viņa vēsums ir. Tur jāpagaida ir šaušana. Teiksim, nav tā veiklība vēl ar slēpēm uzkāpt, baidās uz paklāju. Domā, ka paklāja nav jākāpj. Paklājs tam ir paredzēts. Jā, Miķel, cepuri atpakaļ augšā, apgriez. Nē, bet es cenšos dot visu, ko es zinu bērniem. Tā kā viņi jau sāk saprast, ir sevišķi to nogulšanos. Tu neesi dabūjis? Nu tad piecelies un aizslēpo pakaļ, celies augšā. Aizslēpo, reku pie alnas jau visus nevarēs. Tu iet uzvilkšu. Nu, jaunkuņas! Tāpēc Undīne neņem ārā, nu! Undīne? Undīne caca, ja, beigās sanāks. Lai viņa apkalpo tādu kā tu, ja? Nu, tiki, vai ne? Vajadzēja tikai kāja pacelties augšā un aizvriet pēc aptvers. Un laid lēnām vaļā. Ļoti labi. Nevar izvilkt arī, ja? Alisa trāpījies, ne ar to kāju no gultas šodien izkāp, ja? Tevi ar ko baro mājās? Ar putru. Ar putru. Nu še. Tu arī nevar izņemt. Jā, mēs mēģināsim nelikt turpmāk iekšā. Lūdzu, trenerim izdodas, jums neizdodas. Ja? Es viens netiku galā. Mums ir vienošanās, ka nāk vecāks viens. Un kāds brīvprātīgi piesakās. Lādē patrons. Un... 5 lodas tev tur iekšā. Vēl mazo aplīti, mazo. Bračka, šauj vēl tev. Pielādē lodas, ir palīdzis. Jā, nu līdz šim to es darīju, ka nebija tik daudz šautenes, līdz šim to es darīju viens pasivai bērni. Kad nebija augsts, bērni paši palīdzēja. Augstumā es cenšos darīt maksimāli viens pats visu ko. Bet, nu, vienā no treniņiem sapratu, ka man vajadzīga palīdzība un vienojienas, ka vecāka kaut kādā rindas kārtībā palīdz man asistē treniņā. Tā kā piedodies, ar muguru nevar stāvēt tur. Uzvelc uzreiz pati arī. Tas būtu baigi forši. Miķels pēc tam uzvelc pats. Pagaigi. Gustav, nešauj. Es tā atceries, ka teicu, ka uz šo pusi kājas. Ja? Tu visu pretēji izdarīji. Pārlādē līdz galam vaļā. Jā, man ir beigas. Lodas beigušās? Jā. Tiešām? Tad tu kādu vismaz izšāvi tagad? Jā, es izšāvu. Un nevienu netrāpīju? Nē. Wow. Nu, tas pagājušajā reizē bija šāvis 5 šāvis, bet tikai... Tev tur spiediens pietiek. Tiš! Atpakaļ trasē. Kā tu tiec Alna galā? Viss labi. Paldies tev. Mēs visi, tagad visi izšaus, tad iesim skatīties. Alisa, pagaidi. Reku kājas. Miķeli, tu tā negrozi šauteni. Pa savu mērķi. Miķeli, baigi uz leju mētā. Jā, celies, pagaidi, vēl nešau. Tā. Mērķi jākrāso, tāpēc, ka, lai varētu precīzā kontrastu redzēt, pa kuriem tēmēt. Tā. Jā. Nu, tāpēc man ir saucamā tālskats, jā, lai es varu redzēt. Lai man nav jāsteigā visu laiku. Tā. Te noliks, lai cilvēki nevazājās, kur nevajag.
kādas slēpotāji attiecas? Ieinteresēti. Pat, man liekas, ka cilvēkiem patīk, kas tas tāds uzdod jautājums, ja apstājās, paskatās. Iedod pamēģināt? Nu, nē, nē, nē. Pamēģināt tad... Paprast? Nē, nav bijis tā. Bet interesi ir, jo šī siena ilgu laiku tā kā noslēpumā atradās un daudz domāju, kas tas ir. Jā, tā ir biatlona šauta. Es taču dzīvoju Bauskas pusē. Vienreiz pēc savu treniņu izgājis pa Bauskas pilsētu krosu paskriet. Skatos pie Bauskas atbrīvošanas pieminekļa. Helmens kungs ir. Nu, ja jau tik tuvu padbrauc manai mājai, apstājos kaunu, noliku malā. Un sarunāju ar Helmeni kungu, kam viņš teica, ka man vajag, es viņam palūzu, ka man ir vajadzīga viņa palīdzība. Viņš teica, lai rakstot iesniegumu. Tad viņš teica, ka Ogres doma atbalstīšot arī biatlonu. Tā kā vēl pajautāju, kā mūsu ietve ir iztīrīta, lai mēs ar ovariem tur netraucē. Tā kā viņš ir lietas kursā izrādās. Jā, jā. Tā kā, man uz nevajadzēja iet uz braukt uz Ogri. Jā, tur patās Bauskā noķēra. Tā kā, tāds arī, re, kur jau pirmie ir čau ozoliņi. Tā. Kura gada avīze? Ir 11. decembris. Superīgi. Tā, šplintis ir šeit. Vari parād. Pirmās lodas jau ir salādētas, ja kas. Miķel, mierīgi, mierīgi. Tev slēpes salīmēja? Tas ir labi. Mēs savu laiku vēl tur nebijām pavadījuši, ka tā sekošana notiks. Jā, nu mums jau bija citi laiki. Mums jau bija, redz, visi sākuši padomu laikos. Un tiem bērniem nav jājūtās vainīgam par to, ko mēs nedabūjām. Jā, un nu, mums bija svarīgākais izmukt ārā no padomu sistēmas. Tā ka... Tagad visas robežas ir vaļā. Ej, dari, ko gribi. Redz, man liekas, ka daudziem arī labāk nedot naudu, bet iedo makšķi. Ir iemāc viņu, kā viņam to darīt. Tas pats ar biatlonu, lai tu kaut ko sasniegtu. Ja tev visi nu, ekipējumi iedos visus labākos treners, vēl jau neko nenozīmē, ka turienes radīsies kāds labs materiāls. Tādā studenta stāvoklī jau cilvēkam mazliet jābūt puspaēdušam, lai tev būtu vēlme tiekties uz kaut kurien. Jā. Nu, visu laiku badā nevajag, bet nu, tā kā, ja tev viss ir, lai dzīvo Leiputrijā, ko tev vairāk vajag? Ir raut nākamā apli. Labi, tā, braucam skatīties savus mērķus. Nākam šurpu. Gustav, ļoti labi. Arī ļoti labi, Čupiņā un Reini, pa kuriem tu šāvi? Divus šāvienus šeit un divus laikam tur izšāvi, ja? Nē, es šito šeit šāvu. Nu, kā tu domā, kur tev ir aizgājušas lodes? Mani, jo tāpēc tev to š... Nē. Nu, tā vēja? Re, kā tu esi izmētājusi, ja? Piedzērusies šauteni tev. Ok. Kur? Diezgan tālu. Kam šitas te? Miķelim, labi. Un tev šeit. Ok, vēl nekas nav jāgriež. Tišs, ejam, jums ir tīri labi šaušana sākumam. Nākam šurpu. Nu, Alisa, tev jāšauj. Kārli, vēl vienu aplīti izbrauc. Nekas nenotiks, stiprāks paliks tikai. Reini! Nē, esi kreilis. Tev jāguļās no kreisās, drusciņi. Alisa, palīdzēt?
Johaidi Miķeli, jau kuro reizi redzu visi trāpīt. Nu, kad tiši projām trasē, tev jāmūk palēcieniem prom. Aiziet, zvaigzne. Pagaidi. Un šito roku. Jā, tev ir tomēr šita būs jātur. Tu esi sīkaļa mums. Nu, kas tev neizdodas? Līdz galam, jā, tā esam aizslēgu, līdz galam vaļā. Jums ir pēdējās 15 minūtes, jā? Nē, treniņš vēl turpināsies ar fizisko. Jums vēl treniņš nav beidzies, jums vēl līdz ogrei būs jāizbrauc un atpakaļ. Es dzirdēju prieks saucienus, notēmē. Tā, skaties, re, kur... Tā, ka tu notēmē. Te vienā aplītim jābūt ir, ja? Un iekšā aplītim arī vienādiem, ja? Un nekustini šauteni. Un liec plecā, nav zemē jāliek. Un šauteni reku te augšā, koka daļa ir virsū. Un pagaidi bišķiņi. Es visiem tur kārtoju jūs kājas. Tam var netraucēt. Un, Dīna, tev tur ir lodas? Jā, ir vēl. Sakārto tās lodas, lai sakrīt uz priekšu viņas, jā, nevis. Mālācis līdz galam. Vaigu necel augšā, Kārli. Tu jau tagad māki, zini, kur ir aizslēgs. Austri uzmanīgi spied. Mālācis, fiks augšā, fiks augšā. Nečomājies. Palēcieniem, prom. Tā kā lielais. Nu, tā kā lielais pļāpa tu, Gustav. Nu, tad beidzot kārto reizi, ja? Do 5. Tiši projām. Tev tur vēl 5 ir iekšā. Aiziet palēcieniem. Tu šļūkā kā omīte. Vai rādi klasi, Gustav. Nu, un manuprāt, rekur. Izturam šo posmu, ejam, tas esam paskatīmies, vai ejam nākamā posma. Ja? Un ja šito izturam, tad var iet attīstīties. Tad varēja cits treners piesaistīt ar šaušanu. Tā kā es redzu to mērķi, kur vajadzētu, ja, bet sākumā izdzīvosim šito.